tāda tā kā nemiera gars. Visu nedēļu strādāju kā zirgs, gribu atpūsties svētdienā. Tā kas tad tā par atpūtu? Tā jau tev kauļē profesija. Ejam ceļot. Vispār es jau arī varētu skrienāt, bet jo tā būtu jautrāk. Nē, skrien vien pār. Es te palasīšu kādas ziņas, vēl šo to paskatīšos. Nu, ko tu labais ielasīs? Nu, redz, Japānā uzsnidzis sniegs, tāds, ka mašīnas apraktas. Pasaule kā mainījusies pie mums, ka nabie sniegs apsver zemi, bet tur. Atceries, kā bērnībā pagulpenām brādājām, pīkojām jūs koši? Nu, redz, te vēl par bēgļiem reku rakstās. Beidz, neko negribu dzirdēt. Tāpat avīzes visas pilnas. Televīzija slēdz, kuru kanālu grib. Tā terorakts, tā uzbrukums, tad kā tie bēgļi. Pasaulē saļusi. Tak nevar jau visu laiku rādīt tos romantiskos vienīšus. Kas tad romantiski? Paparmāju, noskaties filmu, pasapņo. Filmu! Romantika. Bet sokoties, jā, romantika. Nu jā, bet tev jau neko nevajag. Man jau tā svaigā gaisa pietiek katru dienu. Pastrādā tu mežā. Redzēsi, kā tev gribēsies skriet svētdienās ar tām nūjām. Tā ko gribi teikt, ka es tev tās nūjas vārda dienā daļināju par velti? Kaļņu, tu esi sliks kā zāles. Tikpat sliks kā tavs rocis. Un Reksis, kurš vairs negrib vietais tam zinu. Nu, ko tu tas kašķējies? Mans mūri, Reksis tev traucē, un ko tas mūris ir nodarījis? Tu laikam šodien esi ar kreiso kāju no gultas izkāpus. Negribi, nevajag, iešu vienas lekotoju. Vari sērkot savā internetā, visu garšu. Oi, kādus vārdus zini sērkot? Tu jau pat arī draugos tur sērkojies. Nu, kas tad tur sliks? Bet tev jau tā ir datora atkarība, tu esi slīms. Oi. Nespīdini mani. Dārcie, pagājušo svētdienu tu biji atnesis kādas garšīgas tāmpulciņas. Tu par šodien noslīkoji? Nē, ne tik pampulciņas esmu saucikusi, bet arī pīrāģiņas. Bet tu jau savu pakaļus slīkoji ar patalnošu tā kresla, lai varētu atnākt ciemot tādu. Nu, nekas sevi. Šite iekšā jūsīsi daudzi recepšu, varēsiet visi 3 vārīt. Labu apetīti. Skopule! Pīrāģi! Slinkuma pots! Izreiksi, nevajag tu pa kājā! Vējas notā! Beidzot tā ir gājā! Ieparādzās tā kā viesulis. Visu rīta miegu iztraucēja. Vot kur sievišķim ir tā traka daba. Jā. Vispār viņa tā, tā neko. Saidnieks, bet tā kā brokastis cerēt, tā? Reksi, atnes manas šķības. Nu, nē, esi tak tik slinks, atnes manas šķības, Tu zini, gribi kādu komundēt? Nopērts šievu. Paskatīsimies, ko te mēs šodien tur tām brokastīm varam salasīt tādu. Piens. Olas. Nav. Desa. Muri. Vakar te vēl bija desa. Muri. Saidnieks, desa, vakar. Tu kaut ko jauc. Ir no kāda rīma. Vēl es dancots ar degunu galu. Ar šis ņem un mūs apēt mūsu
kopējos krājumus. Nu, ko tad citu? Nu, Muri, tev būs jāiet uz veikalu pēc piena. Man? Pa dubļiem? Uz veikalu? Mērcēt savas kepas? Un vispār kaķiem jau nepārdod. Nu, tu gan esi slims. Es brīnos, kā tev vēl teles nav puses apgrauzušas. Kāds saimnieks tāds kaķis. Bet tu saproti, ka tas pieniņš pats no veikala taču neatnāks. A mums vēl ir reksis. Valdas viņš, cik viņš gudrs, cik viņš labs. Jā, iet. Bet tā daces, nu gan ir. Atstājam mūs bez brokastiem. Pati ēdīs tagad pīrādziņus, dzers baltu kafiju. Nu, vai tu beidzot reiz var runāt par to ēdienu? Runāt, nerunāt. Izējas citas vairs nav. Jāģērbjās pašam un jāiet pēc piena. Bet saimniek tavs vizuālais paskats tāds pašvaks, tās bikses tās nopirkušas. Tev labāku bikšu nav? Nu, kas tu man vainas biksēm? Cauros nav. Nu, te mazliet, tu jau nejāt. Bet, kad es izēju veitās, man kažots ir gan spīd un laistās. Bet es eju pēc piena. Viņš tak neiet meitās. Un tur jau tā ir problēma, ka viņš neiet. Tāpēc mums nav ne piena, ne desas, ne pīrādziņu. Drīz vispār dzīvosim kā bomži. Nepārspīlē. Nu, nav jau nemaz tik traki. Ko tu mani tev leida? Tev jau kaut kas aizrādas. Es zinu, kā iziet no šīs situācijas. O? Tev jāprecas. Tu domā, ko tu runā? Staigās te mums gar acīm tāda, tāda būrija kā dace. Tā viņai šito vajadzēs, tā viņai to. Tā viņai tas nepatiks, tā viņai tas nepatiks. Un mēs skriesim, mēs izkāruši. Un diezā viņa pieļaus, ka suns guļ. Te, gultā, nevis suņa būdā. Un runcis māja gulšņājās. Bet tu neuztraucies, tev tas nespīd. Kura gan muļķa nāks pie tevis? Pie tāda noplikušām biksēm. Nu, tu kas man vainas? To jau tīri tā neko izskatos. Nu, un vispār to visu arī varētu pieciest. Ja vien viņa sagatavo mums garšīgi ēst, sakārto māju, nekomandē mūs. Jaunas kleitas nebēr, namus nelabo. Sapņo vien. Kura tā muļķa nāks pie tāda, kā meža vecis, ar noplikušām biksēm. Bet meitas, paskaties, kāda figūra, augsta pēžu kurpēs bikses un vai kilograms špakteles uz sejas. Mori, bet kā tu to zini? Tu droši vien skoli tur pie veikala saulītē uz palodzes un tik uz sievišķiem vēl lora. Par skatīšanos jau neviens naudu neprasa. Un es arī nedodu. Bet tā tas, es tam vajadzētu viņu acīm. A mēs? Nu, bet ko Nu, bet kā, ko saimniek, ko mēs darīsim, a? Ko tad mēs paliksim vieni paši? Ko te jūs darītu bez savas gudrā runča? Es zinu, kas jādara. Mēs sameklēsim meitu internetā un ja tam labu. Nē. Es neesmu ar mieru. Viss vakats smiesies, kad redzēs manu bildi. Mēs rīkosimies tāds ļoti gudri, zini? Mēs ieliksim kāda aktiera vai dziedātāja bildi un meitas apmālīsim un viņas smies kā te bites uz meža poras, ja teikt.
Nu, labi. Nu, labi, nu varbūt, lai iet. Nu, tā var vaļā no kasti. Nu, meklē. Ko meklē? Nu, saiku, gribu precēties LV. Mūdi! Miers? Ko mierāksies, ka nekā nezinu? Gribu precēties. Jā. Precēties. Nu, tagad raksti vārdu. Tā. Raksti D'Artagnans. Es domāju, Jānis taču. Ko tas Jānis tev izsaka? Nekas tas nav, ne seksīgi, ne tā iemīlīgi, nekas tur nav. Raksti. Vecums. 60. Tu vai traks tu esi? 45, vīrietis labākajos gados. Raksti 45. Labi. Tā. Izglītība. Kā izglītību, kādu mēs tā pamata neder, vidējā neder. Raksti maģistra grāds. Iestālīt. Maģistra grāds, jā. Grāds. Punkts. Jā. Tālāk. Hobijs. Kas tas tā? Hobijs. Raksti vienalga. Meklēju otru pusīti. Kā? Nu tādu mīlīgu, skaistu, kas mīl māju dzīvniekus. Un kura ir pieticīgas prasības pret dzīvi. Foto. Nu tā uz jau var likt. Liekam, šitā te. Šito te. Kas tu traks? Tas taču Schwarzenegger. Nu labs ir nepatīk. Davai liek šito dziedātāju. Liec iekšā. Seksuālais raksturojums. Mans? Nu ne jau kāds, vai tev ar ko tev jāliek. Kā lūdzu? Nu ko? Viss? Nu, viss, sūtam. Sūtam. Ok, es pat nosvītu traks. Nezinu, kas te iznāk. Nu tagad gaidīsim rezultātu. Gaidīsim. Nāks lūdzu. Oi! Nesi tu trakiem zāļu māju.